Buonasera, atsesvainē. Šeit ir atbraukuši tā kā divas ģimenes mūziķi, kuras grib parunāt par skaistākiem gadlaikiem. Mums vispār bija ko darīt. Mēs tāpat kā jūs visi esam izkāpuši kaut kur ārā no vagas, jo ir jāsēj, ir kaut kas jālaist, ir varbūt kaut kas sīks jānovāc, bet ir reizēm vajadzība padomāt, kāpēc mēs dzīvojam, kas ir visskaistākie gadalaiki, kas ir visskaistākais mūsu dzīvē. Un par tiem gadlaikiem ir tā, ka daži cilvēki saka pavasaris, citi rudens, ziemā, vasara, izvēle nav pārāk liela, tikai 4 gadalaiki. Tai pašā laikā sesvēnē viens tāds dziesminieks, Valds Attāls laikam, dzied tādā gara stiepta aizsmakšā balsī, visskaistākais gadalaiks ir. Es nevaru izdzirdēt, lestība, apmēram tā. Man atkal viens mākslinieks pazīstams, gleznotājs, Rīgas bijušais hipijs, viņš teica, man vislabāk patīk slabdraņķa gadalaiks, jo slabdraņķī tie visi sliktie cilvēki ir nostīles, tukši un tā Rīga ir daudz patīkamāka. Bet mūzikā, mūsuprāt, visskaistākais gadalaiks ir bijis viens no visskaistākajiem, protams, baroka laikmets īpašs laikmets, jo barokā cilvēki pēc tādiem tumšajiem, stagnātiskajiem, garlaicīgajiem, barbariskiem viduslaikiem mēģināja atgriezties pie tautas, mūzikas, pie tautas saknēm, pie dabas, pie grieķu, romiešu, civilizācijas un kultūras. Un viens no baroka laikmeta tādiem simboliem, baroka mūzikas simboliem ir Antonio Vivaldi, kurš iemieso arī baroka laikmeta garu. Un tas baroka laikmeta gars ir tāds, tā ir milzīga ticība mūzikas spējai pārveidot cilvēka dzīvi. Un man šodien tā ticība, ka, ja es uzlikšu Vivaldi parūku, tad es pārvērtīšos par Vivaldi, un es jums varēšu kaut ko pastāstīt par savu Antonio Vivaldi dzīvi. Vispirms man jāpaņem rokās ir diriģenta pele, jo Vivaldi bija diriģents. Ar to peli ir grūti diriģēt, jo lociņa nav, bet es tagad pamēģināšu. Tā. Jo macu mirklīti. Asien redzot, būs savādā jāstrādā. Tad es esmu Antonio Vivaldi. Mani sauc par sarkano priesteri. Tas ir sarkano matu dēļ, kaut gan lielākajā daļā gleznes attēlots šajā baltajā parūkā. Esmu dzimis Itālijā, Venēcijā, Un dzimtai vietai, protams, ir ļoti liela nozīme katra cilvēka dzīvē. Nu, redziet, nu, kā tā Venēcija izskatās. Es piedzimu friziera un Svētā Marka katedrāles violnieka ģimenē. Nu, tā bija parasta lieta. Viduslaikos un arī šodien, ka mūziķis kultūras darbinieks vispirms apgūv kādu amatu, kas dot tādu patstāvīgu materiālā nodrošinājumu, un pēc tam, lai nebūtu daudz jādomā un jāreizēs par dzīvi, nodarbojās ar savu mīļāko nodarbošanos, šī gadījumā mans tēvs ar mūziku. Arī es no tēva mācījos, es iestājos 15 gadu vecumā garīgajā seminārā, lai kļūtu par priesteri, un tad, pateicoties priesteri nodrošinātajai dzīvei, spēlēt savus mīļākos instrumentus, viola d'amore, vijoli, altu, un, jā, bet bildes laikam sajauc. Es tagad paskatījos, bet kāda starpība? Tā bija kuldīga. Nu, kuldīga ir tāda pat kā Venēcija, tur lielas starpības nav, un es tāpēc, jā, te ir amatas rumba, un te ir Lubāna, mēs tikko bijām Lubānā, Lubānas gondoliero, tāpat kā Venēcijas gondoliero, tādos pašos atspulgos smeļas iedvesma, un te ir Daugavas gondoliero, bet, nu, vārds sakot, vārds man vienkārši nepaveicās, ka es nepiedzimu ne Lubānā, ne Cesvainē, ne Daugavpilī, bet es piedzimu Venēcijā. Un Venēcijā, kad man iesvētīja priestere kārtā, un ar pirmā darba vieta bija Ospedale della Pietà. Tā bija bāreņu patversme. Bāreņu patversme dibināta ir laikos, kas ir saistīti varbūt ar Latvijas vēsturi. Pāvis Sinocents III. 1198. Gadā dibināja šādu patversmi, lai būtu, kur dzīvot, augt, mācīties
pamestiem bērniem un bērniem, kur zaudējuši vecākus. Pāvests Inocents šajā gadā pieņēma divus svarīgus lēmumus – atvērt šīs patversmes un pievienot Romas impērijas svētās Māras zemi, tas ir Latvija. Šīs patversmes ziedu laiks bija tas, kad tajā sāku strādāties Antonio Vivaldi. Patversmē no 400 audzēknēm mēs atlasījām pašas talantīgākās katru gadu un izveidojām kori un orķestri, kurā spēlēja 40 līdz 60 meitenes. Šis orķestris bija izslavēts visā Eiropā. Eiropas karaļi, grāfi, baroni, arī vienkāršie venēcieši nāca rindās stāvēja klausīties šo brīnišķīgo spēli. Arī meitenes bija nokļuvušas patversmē, tā kā parasti nokļuva patversmē. Redzēt, tur tās durtiņas pie Grande kanāla. Durtiņās bija šūpulītes, glābēja silīte, bērniņi tur nolika, aizvēra durvis, un tad šie bērni tur bija nonākuši, mēs viņus varējām audzināt šīs meitenes par mūziķiem. Talantīgākās, protams. Tad, kad es sāku strādāt šajā patversmē, man nācās pārbaudīt, 9 gadu vecumā, kā visas bērniņas, kas nonāca šajā patversmē, kāda Anna Marija. Anna Marija, kur izrādījās ārkārtīgi talantīga. Un šīs patversmes talantīgajām meitenēm uzvārdu nebija, bet uzvārdus deva pēc viņu mīļākā instrumenta, kad viņas bija iegūšas, kādu zinām profesionālitāti mūzikā. Un Anna Marija tika nosaukta par Anna Marija del Violin, jo viņa kļuva par 18. Gadsimta slavenāko violnieci Eiropā. Bet patversmē bija arī viens bargs likums. Ja šī meitene izvēlējās laicīgo dzīvi, kādas rokas piedāvājuma, kādu citu nodarbošanos, viņai nebija kā mūķenei jāpaliek šajā patversmē, kas bija līdzīgi klosterim. Viņa varēja izvēlēties, bet tad viņai tūlīt pat bija jāatsakās no mūzikas. Anna Marija nevarēja atteikties no mūzikas, un viņa 70 gadus nodzīvoja šajā patversmē, spēlēja šajā patversmē, muzicēja, nu izņemot, protams, atsevišķās viesizrādes, kurām mēs devāmies Eiropā kopā. Lūk šeit ir šīs meitenes, par kurām Jacques Rousseau ir teicis tā. Es nevaru iedomāties neko jaukāku un brīnišķīgāku, kā patversmes orķestra un kora muzicēšanu. Tomēr visbēdīgāk man liekas, ka cauri restēm, aiz kurām šīs meitenes spēlē, izkļūst tikai skaistās notis, bet mēs neredzam šo eņģeļu sejas. Bija tāds noteikums, ka šis orķestis spēlēja aiz restēm, meitenēm bija aizsegta ar plīvuriem seja, klausītāji nedrīkstēja aplaudēt. Protams, ja viņiem kaut kas patika, viņiem patika bieži, tad viņi krekšanāja, klepoja, braucīja kurpes pa grīdu, radīja dažādas trokšņus, lai izteiktu savu apbrīnu. Jūs arī to šodien varēsiet mūsu orķestra uzstāšanās laikā. Šeit ir redzamas dažas ainas no šīs koncertēšanas. Un daudzi mani laikabiedri ir uzskatījuši, ka es neesmu bijis izcils komponists, bet izcils virtuozs mūziķis. Tā teica arī Carlo Goldoni, manu opera libreta autors. Un tad es arī reizēm tā domāju, varbūt tiešām, ne mana mūzika ir tā svarīgākā, bet Annas Marijas del Violin, kurai mēs daļai veltīsim šo koncertu spēli, jo es jau rakstīju noteiktam mūziķim, tā notika tajos laikos. Un uz tiem nošu, no nošu burtnīcām, kuras bija Annai Marijai del Violin domātas, rakstīju spēlēt vai treļot ātrāk kā vien iespējams, jo neviens cits to nevarēja. Un acīm redzot arī Annai Marijai darēt uzstādīt tādu piemineklu, kāds ir pie Kuldīgas muzeja, arī violniecei. Bet šis piemineklis jau ir radīts. Tās ir 30 manas kompozīcijas no 500, kas saglabājušās līdz mūsdienām. Un 7 no šīm kompozīcijām ir violai domore, ļoti īpašam instrumentam, ar sudrabainu skaņu, ar 7 tērautstīgām apakšā un 7 zarmastīgām augšā, ar ļoti pilnīgu, sulīgu skaņu. Un man bija zināmas grūtības atrast Latvijā šo viola domore, mīlestības violi. Iespējams, ka es atradu vienīgo violi, kas ir Latvijā šādu veidu. Un tāpēc es lūkšu šodien nākt un nospēlēt Annai Marijai violai veltīto gabalu, Karlīnai viola domore. Un arī Anetei. Jā, lūdzu. Es Jā. Grazie bene, grazie bene.
Un Anete Del Cello. Bravo, meitenes! Šādiem muziķiem nav jau grūti, es teikšu, sacerēt mūziku. Un nevelti mans slavenākais skaņdarbs, kas ir pārdzīvojis laikus. Kaut gan jūs, protams, zināt, ka es netaisnīgi tik aizmirst divus gadus simtus. Mani gan citēja Bachs vēlāk izmantodams savos opusos, bet tomēr es biju aizmirsts. Un tikai pagājušā gadsimta, tāds 20. Gadsimta pirmajā pusē, tika atrasts atkal man 4 gadu laika notis un atkal šos gabals sāku spēlēt. Bet varbūt, ka zināma taisnība ir arī Igoram Stravinskim, kurš teica, ka Vivaldi ir sacerējis 500 vienādus skaņdarbus dažādās variācijās. Varbūt, ka tā tomēr nav. Jūs klausīsiet, jūs redzēsiet, ka tie atšķiras, bet svarīgi ir tas, ka es dzirdēju šos skaņdarbos dabu, es dzirdēju dabas motīvus. Un gadalaikos man iedvesmoja ne tikai Venēcija, bet iedvesmoja arī kultūra. Pēters Brēgeles vecākais, kādu laiku pirms tam, kad pirms manas dzimšanas apceļo Itāliju, pabija Venēcijā, mācījās no venēciešu gleznotājiem kompozīcijas skolu un uzgleznoja šos te gadalaikus, kas vēlāk man ļoti iespaidoja, mani gadalaiki taču ir iznākuši Amsterdamā, Nīderlandē, Holandē. Man Brēgeļa gleznās patika tā vienkāršība, jo man ir daži mani kolēģi teikuši, ka man mūzika ir pārāk vienkārša, ka vajag rakstīt tikai izmeklētājs sabiedrībai, mēs gribēju rakstīt visiem. Un te ir viss, te ir skaistums, viņojošā daba skaistā, te ir cilvēka muļķība. Šajā gleznā, kur arī pārējiem redzama, te ir smietlīgais, te ir traģiskais, te ir tas, par ko vajag graudā. Sevišķi mums abiem ar Brēgeli ir paticis rudens, ražas novākšana. Šie rudens rituāli, rudens Bacha svēki, bet par to mēs runāsim, kad nonāksim atkal pie rudens. Un, protams, ziema un visas cilvēku izdarības, kas saistītas ar slidenu laiku un slideniem ceļiem. Bet lai jūs varētu iejusties un paši sacerēt gadalaikus, sēdēdam vagā, raudam redīsus, varētu dungot līdzi, es jums atklāšu noslēpumu. Tur ir daži ļoti vienkārši motīvi.
šajos manos gadalaikos. Un šos motīvus es biju sadzirdējis jau bērnībā, putnu čalās, putnu dziesmās, un tagad es lūkšu šos motīvus nospēlēt Evaldam Del Piano. Evald! Sākas gads. Man ir vēl viens, būtu bijis iedvesmas avots, ja es nebūtu dzimis tik ātri un būtu dzīvojis Latvijā. Tā būtu Cindu Jentiņa, kura dzīvoja arī ne tik tālu no šeienes Dzērbenē, un kur arī klausīdamies Kleinberda klavieru koncertu, kādā radio pārraidē iedomājās, ka viņai gribas uzatīt cimdus, kas ir veltīti gadalaikiem, veselu gadalaiku ciklu. Nu, nezinu, vai par šiem skaistiem cimdiņiem cimdu jetīti kaut ko daudz saņēm, vai viņai daudz maksāja. Es, rakstīdams gadalaiku ciklus, biju Mantujā. Mantujas karaļa galmāns sūtītos uz patversmi. Man maksāja divus dalderus par vienu šo koncertu. Tas, ar cik bija liela naudas, nezinu, ar cik jāreizina, ja to pareizinās ar eiro. Bet pavasaris man ir viens no svarīgākajiem gadalaikiem. Bet cimdu jetiņai bija tā, ka viņi uzskatīja, ka pavasaris ir visskaistākais, bet to viņi uzskatīja jaunībā. Vēlāk viņas domas mainījās. Par to mēs parunāsim. Katram šim gadalaiku ciklam, 12 mēnešiem, kad bija sacerēta mūzika, es kopā ar Annu Mariju Del Violin sacerēju sonetu. Jo cilvēki sāka sarežģīt un domāt, tur ir tas, mēs gribējam parādīt, ka tur ir kaut kas ļoti vienkāršs. Un tajā pašā laikā, cik vienkāršs, tik arī dziļš, un pamatīgs šajā muzikā. Tātad, lai skan pavasaris, bet pavasarim skaņa par maz. Vajag vēl skaņas, tad mums jāsauc Kaspars del Flauta. Un Annija del Ballo. Bet del Ballo notiks vēlāk. Diemžēl mums nav šodien Mārtiņa, dažādi apstākļi dēļ Mārtiņa del Obojas, bet cerams, ka skaņas būs pilnīgas. Thank you.
Thank you.
tā nimfas un gari ir aizdejojuši, un visi jauki tādi skaista dēļ, bet jūs jūtāt arī to smeldzi. Un ziniet, visās Allegro daļās es tomēr esmu domājis arī par kaut ko lielu, nenovēršamu, memento mori. Es domāju arī par nāvi, kas nav nekas briesmīgs, kas ir pārējošs, kas ir piemītošs dabai, bet tas ir gan katrā gada laikā, gan cilvēka dzīve, gan katrā cilvēka posmā, kad tiek uzdot šie lielie jautājumi, kāpēc, kas es esmu dabā, un gal galā mana atbilde vienmēr ir daba vispirms, un mēs pēc tam mums ir jāpielāgojas šai dabai. Vasara ir viskrāšņākais no gadalaikiem, visraibākais no gadalaikiem. Cindiņu Jete te ir ieradījusi sārtās zemanītes un baltos ziedus šajā musturī. Vasarā ir negaisi, vasarā ir vētras, vasarā dzied putni, tas ir putnu laiks. Un šajā vasaras koncertā es pavisam konkrēti esmu iezīmējis, kā bija dzeguzīti, ūbeli un žubīti. Nu, te cesvainu spīli arī es nezinu, vai tas mākslinieks labi uzzīmējis. Man liekas, ka tā varētu būt ūbele un tā varētu būt dzeguze. Jā, drusk tāds raibāk krūts, bet nu, viņš var nebija ornitologs, tas, kas apzīmēja šos griezes, bet acīm redzot tā, jo gadalaika ciklos, kas attēlēt arī šai zālē, kuri viss pasaules mākslā, gan mūzikā, gan glezniecībā ir atainoti, vienmēr ir šī doma par to mainību, par mainību arī cilvēka dzīvē. Un pienākusi vasara. Pienākusi vasara, dzied putni, ir negaiss, un šajā negaisā ir vēl viens man ļoti svarīgs tēls, kas nāk no šīs bāriņu bērnu patversmes, ir mazais ganiņš, kas varbūt nebūtu gariņš, mums bija tāds kanons, runāt par veidot pastorālis, veidot šīs idiliskās ganu ainavas, bet ganiņš nozīmē cilvēku, cilvēku bērnu, kurš ir viens pats lielās dabas priekšā. Jūs varbūt arī ievērojāt vai neievērojāt to, ka, man liekas, ka pirmo reizi Latvijā ir lasāmi Vivaldī soneti, jo mēs tos pārtulkojām no itāļu valodas, mēģinājām kaut kādīgi atzajot, un tāpēc jums ir iespēja gan lasīt, gan sajust, gan dzirdēt, gan redzēt. Thank you.
Thank you.
Arī man ir grūti pateikt, kam es te devu priekšroku, žubītei, dzeguzei vai ūbelei, kuras skanēja skanā, vai spēcīgākas bija ganiņa bailes no nākošā negaisa, vai tas bija negaiss, kas mūs nobiedāja, vai arī negaiss, kas mūs iedvesmoja, jo mēs arī esam daļa no šīs pasaules, kurā plosās negaisi. Bet šajā auglīgajā vasarā ar šo brīnišķīgo lietu par spīti krusai pienāk rudens. Un rudens pat arī Nērašas gados tomēr ir bagāts vīrs. Rudenī zelta dejās sāk dejot mešs. Rudenī mēs jau sākam vasarā, ja mēs zaļos dūraiņus nevarējām lietot, tad rudenī jau mēs tos varam vilkt, arī tos, ko adīs cimdu jetiņa. Un rudens bija mans vismīļākais gadalēks. Varbūt tāpēc, ka mani sauc par to rudo priesteri, mācītāju, Del Rosso, laikam, tas tā bija tā galvā, man drusti aizmirsies, tas ir kā itāliski runājos, tā centurnējus bijis. Bet galvenais jau, ka rudens bija mēnesis, kad mēs ievācam ražu. Arī mūžā, arī savā dzīvē, ka mēs priecājamies, ja ir par ko priecāties, ko mēs esam sev sarūpējuši. Rudens ir baha mēnesis. Rudenī mēs varam līksmot, dejot, rudenī daudz, kur ir svētki, un daņči, un rudenis ir arī medību mēnesis. Ai, kā man patika, kā mani vilināja medības, kaut arī es pats nebija mednieks, bet šīs medību taures, kam noteikti vajag skanēt mūzikā, nav nekā brīnišķīgāka šie mednieku sasaukšanās, un šis dramatisms,
Tādā ziņā medī rudens vistraģiskākais, jo dzīvnieks vajāts, dzīvnieks mirst, un tajā pašā laikā arī tas ir nenovēršams dabas likums. Lai skan rudens!
Rakstīdams rudeni, ka esmu gan apraudājies, gan smējies. Tur viss domājās par rudeni, esmu apraudājies un smējies. Jā, starp citu par to iemigšanu, es tā atklāti parādīju, ka es iemiegu. Man neveicās manā priestara karjerā, jo tad, kad es kancelē lasīju sprediķus, man pašām reizēm palika tik garlaicīgi, ka es nolēmu, ka lai viņi tur pastāv draudz un es noiešu uzrakstīšu kādu melodiju. Un beigās man no šī priestara amata atlaida. Bet man pietika ar manu mūziku. Un tagad mēs esam nonākuši pie ziemas. Ziema ir pārējoša. Arī tā griezīte, kas medībās ir kritus, gājas bojā, nekur jau nepaliek. Broņislava Martuževa, Lubāniete ir rakstījusi, viss reiz saies, viss būs galā, kas šo zaimu šķauks, aizauguši kapamalā, maipuķīta plauks. Arī man liekas, ka jāskatās uz dzīvi tāda, kā tā ir, jāpieņem to tāda, kā ir, un jāpakļaujas lielajiem dabas likumiem. Ar koncerta ziemas sacerēšanu man arī bija daudz amizantu notikumu. Un viens no tiem bija tāds, ka kādā augstā ziemā Venēcijā ieradās Norvēģu karalis, Dāņu karalis Frederiks IV, no Skandināvijas. Tā bija drausmīga augsta ziema, un visi venēcieši teica, atkal tas karels ir atvedis šausmīgo ziemu no savas Skandināvijas, mums visiem ir jāsāst. Bet tai pašā laikā karels atvedis arī kaut kādu siltumu mūsu patvesmē, mūsu orķestrī. Jo viņš bija tāds mūsu orķestra cienītājs, ka viņš no sākuma nāca un klausījās, protams, uzlicis masku, bet visi zināja, ka tas ir šis karels.
Un tad viņš uzrunāja mūs un teica, nu, varbūt meitenes varētu palaist, paspēlēt manos apartamentos. Protams, tik ietekmīgi, ka klausītāji priekšā. Visi likumi tika aizmirsti. Un meitenes varēja izvēlties brīvībā, spēlēt karaļa apartamentos, piedalīties karnevālā šos divus mēnešus, kurus karalis tur pavadīja. Nu, un arī man gāja karaliski šajā laikā. Pēc kāda koncerta Frederika 4. Apartamentos, es tā nedaudz kunga prātā, ceļoju atpakaļ uz savām mājām pa slidenajiem Venecijas kanāliem, es klupu, kritu, bet laimīgi nonācu mājās, iekūru kamīnu, apsēdos pie kamīna, uzspēlēju lautu, un tad pastījos, cik tā dzīve tomēr ir skaista. Gluži tāpat kā Cimdu Jetiņa šajā grāmatā ir rakstījusi, baudīsim katru mirkli, ko mēs šeit esam, jo bez melnās stundas nebūs arī baltās. Ziema nav gals. Ziema vienmēr ir kaut kam sākums.
Thank you.
Nu, paldies jums par pateicību. Veselu gadu nosēdēt un nešķaudīt un neklepot. Kaspars del flauto, Aneta del cello, Karina del viola, del violīna, un del viola d'amore, un Anija del ballo, Ineta del ballo, Vivaldi, un Evalds del piano.